Jā, lūdzu, palīdz par dienas kārtī piedāvā Ārkārtas pilsētbūniecības nodaļu. Kādi ir bildumi? Nav. Nav? Nav. Labi, pieņemam tad, jā. Lūdzu, pirmais, par Kurzemes ielas pārbūdi, lūdzu. Jā, lūdzu. Šobrīd tātad noris darbs bija Kurzemes ielas rekonstrukcijas projekta izstrādes, un pēdējiem laikā ir atvēlētējies jautājums par optimālām Kurzemes ielas un mazā Kurzemes ielas krustojumam pārbūvi, tātad satiksmes organizēšanu. Kartē tātad redzams šeit orientācijai mazā. Orientācijā tāda mazā Kurzemes ielu, Kurzemes ielu. Jā, skaidrs, varam ir tālāk. Tātad pirmais variants projektētājiem piedāvā satiksmi organizēt, izveidojot šajā krustojumā rotācijas akli. Tātad rotācijas aklis veidotos ar pieciem atzariem, pieciem pieslēgumiem, Kurzemes ielu, mazā Kurzemes ielu, perspektīvā Celtnieku ielu, Kurzemes ielu un pieslēgums uz Latvijas gāzes teritoriju. Otrā variantā ir piedāvāt satiksmi organizēt šajā krustojumā, paplatinot brauktuvi un izveidojot papildus joslas pagriezienam nu, uz mazās Kurzemes ielu. Mēs esam arī saņēmuši slēdzienu no Latvijas valsts ceļiem, kur principiāli ir atbalstīti abi varianti satiksmes organizēšanai. Latvijas valsts ceļi ir snieguši arī savas rekomendācijas tie tādiem tehniskiem risinājumiem. Un nodaļas skatījumā optimālāks mums šķistu rotācijas apļa izbūs priekšlikums, jo ņemot vērā to, ka ja nākotnē tiešām tiek izbūvēta Celtnieku iela, satiksme veidotos ļoti krustojums ar ļoti nu, daudziem pagriezieniem un pieaugt arī satiksmes intensitāti. Vēl jāmin, ka nākotnē, kad šobrīd tiek izstrādāts arī projekts Ventspils pievedceļa B51 rekonstrukcijai, kur ir paredzēts, slēgt pieslēgumu sūtīt valsts autoceļam un izveidot šajā vietā rotācijas sākli un tad nākotnē viss transports no tajā kuras teritorijas tiktu novadīts arī uz šo krustojumu apskatāmu un tas palielinātu arī satiksmes intensitāti šajā krustojumā. Tāpat no pilsētas un no pilsētas tāda telpiskā viedokļa varbūt tāds rotācijas aklis arī būtu veiksmīgāks no tāda viedokļa, ka tas varētu simbolizēt kā tāda iebraušana pilsētā un rotācijas akli vidū varētu tikt izvietots kāds pilsētu simbolizējošs objekts. Viss, jā? Jā. Tātad, lai turpinātu tādu projektēšanas gaitu, attīstības komisijai, tātad, tā kā tad kāda ir kustības intensitāte šajā posmā Kurzemes iela, Celtnieku iela šobrīd un līdz 20. Gadam? Nē, man nav tādu datu. Andri, kāda ir intensitāte kustības no Kurzemes ielas uz Celtnieku ielu šajā vietā šobrīd? Un kā bija prognoze līdz 20. Gadam? Ņemot vērā, ka iela vispār nav, tas attieksim tiešā, tur nav vietni iespējami. Iespējams ar Sigulas vai Rīnas ielu. Protams, ka tāda analīze nav veikta, bet tur kaut kāda analīze cita kustības ir. Tad pirmkārt, nu šobrīd iela nav. Jā, līdz ar to intensitāte ir nulle. Nulle, jā. Tad, jā.
uz tur nav no rotācijas, ne no kurienes nav tur braukt. Tādi krustojums vispār neeksistē. Neeksistē. Jā, un kad viņš eksistēs? Tad, kad izbūvēs celtniekielu. Un kad izbūvēs celtniekielu? Tad būtu ļoti pramazēm. Jā, nu, kas var pateikt? 2035. Nu, līdz 20. Gadu būvēs? Nav, mēs paredzēts. Nē, pagad, mums attīstības plāna arī paredzēts? Nav. Mums tarp ātras tāds. Pareizi? Ar ostu saistītējos plānos ir paredzēts? Mēs vēl redzam spikināt. Nu, viņš nevienā sarakstā, vai te mums kaut kur sarakstā ir? Celtnieku ielut? Nu, nekur nav. Un kur tur braukt? Nu, un cik ir liela intensitāte pa mazo Kurzemes ielu, to mazo Kurzemes ielu? Mazai Kurzemes ielai intensitāte varētu pieaugt būtiski. Ar brīdi, kad, jā, ar brīdi, kad tiks slēgts krustojums pie Kureks. Vairāk nevarēs nobraukt pat esmu. Cik Kureks nav ir diennaktī? Nevis diennaktī, kā ir mērķi stundās, jā? Ja? Nē, diennaktī. Diennaktī, cik viņam ir diennaktī? Nu, grūti pateikt, cik diennaktī tur es tādu indienu sadrāvu nav uzskaitīt, bet katrs ņem ir transports, nu, te tā jau vispār tiks slēgts. Tad šeit, protams, ka palienās, ja viņi uz kustdāmas braukšanā, es nevienu kurēku saistīt, bet ar kustdāmas braukšanā. Kustdāma ir intensitāte mērķi, kustdāma ir kaut kur 1500 vienības no dienā. Jā, labi, kādas izmaksas starpības starp to apli un bez apli? Nu, provizors tā, protams. Uzreiz grūti pateikt man tā, bet, nu, apli būtu dārgāks, bet viņš tādai ilgtermiņā Un no pusi ir droši viedokļi, kas viņa apkūs ir visdrošākās attieksmā, kā skaitās. Jo tur ir jātais papildus josels, tagad ir. Tāpēc mēs tevēt lēmā, ka papildus josels jāveidot uz mazo Kurzemes ielu. Apkūs varētu būt kādu novarēm tieši kādu. Kā 70 tūkaši ir apmēram dārgāks. Tikai? Apmēram, tur tas, tas Pēc sākums masas, es skatos apmēram, ka tur ir būt labi. Kas tas par apdzeru tur? Azāk, kur zem, bet nu tomēr, nu jābūt kaut kādai prognozē intensitātes. Nu, jūs te būvējam, nu ne būvējam, bet plānojam objektu, kuram ir jauna. Kuram ir caurlaida spēja tagad, nākotnē, un izjūt no tā, tad ir atkarīgs tad kādu viņu būvēt. Nu, kā? Nu, ja, nu, tad jābūt prognozēji, nu, ne gads vai divi, bet nu, stipri vairāk. Nu, tu stā pamata vai pieņem to, vai citu lēmu. Te arī tie atzari, teiksim, uz mazo Kurzemes, kas tas ir? Četras joslas tur ir, ja? Nē, divas. Divas. Kura tad tā sarkanā ir tā pareizā? Tā ir esošā. Kura, kura ir rekod esošā? Esošā ir šī te, un šeit... Kur ir šī te? Šī... Prādā, vēl Esošā. Šī. Mums vēl kursiems, un šeit ir veidots vienkārši 90 graudu piesvērtums. Jauns, jā? Jā. Nu, un citas visas mezlas maksā? Nav tāds plata. Nav tāds apjām pašai ir nopatiesim tāds. Principi. Nu, bet tā ir nauda bez principa jau tā. Nu, ļoti bagāts var darīt tā, protams, ka neskaita naudu un tad dara kā grib. Parasti tādi bankrotē. Pat ļoti bagāti, kas neskaita naudu, bet dara kā grib. Tad vismaz, ja esi ļoti bagāts, vismaz tomēr tam privātam tēriņam kaut kāds limits tā nosacīts ir. Tad jāsagatavu divu. Intensitāti vaktis mēs varam iet... Nē, nu man tā liekas izmaz, nu kā, nu te ir uztaisīts tāds aplis, ka ar milzīgu jaudu viss, nu bet es personīgi nesaskatu tur, kur uz mēs kureksam pieaugs, nu cik tur ir tagad, cik nākotnē pieaugs, ko viņi tur vairāk, kas vairāk izvadīs tos kokmateriāls nekā tagad, nekas tur vairāk nebūs. Nē, kustes dāmis vai tā satiksmes pieaugums, nekās tur nebūs pieaugums. Šeit neies vairāk satiksmes. Nu, es saprotu, nu, kas, nu, cik tur brauc, bet, protams, tās jau nav emocionālas lietas, tu tās vajag uzlikt, izmērīt un tā, kas tā pieeja vispār. Projektētājiem, kas... Ja nav tehniski, ja nevarat pieliekat skolnieku, lai skaita,
Tagad jau uzniegt to pāri un braukā un saskaita, un tā bez emocijas. Es teicu, tas ir ļoti svarīgi. Mums jau praksa bija tāda, ka tas projektētais, kas strādā, viņš jau iziet no kaut kādiem no konkrētiem pieņēmumiem un aprēķiniem. Nu jā, tad ir no faktu un skaidrāta saruna. Ja? Pēc izjūtas, man liekas, ka šobrīd ir pilnīgi skaidrs, ka aplis būtu pārāk, ņemot vairāk to, ka celtnieki iela pilnīgi skaidrs nav līdz 2020. Gadam plānot, bet kas ir 2020. Gads? Šīs gads jau ir beidzies, tā kā tie ir 5-6 gadi, ja? Vai mēs 5-6 gadu laikā būvēsim šo jau? Nē, tas ir pilnīgi skaidrs. Šobrīd, ja? un šobrīd iznāk rotācijas aplis, kurš kausniekam es varu piekrist ilgtermiņā, viņš, protams, ir pareizs plānojums, bet šobrīd viņš būs kā bremzējuši tiem, kas brauks pa Kurzemes ielu. Nu, bet te jau rotācijas aplis ar Dārgales ielu vai tam nav vairāk vajadzīgs vai ar to... ganību, bet embuts ielu. Tur tad, ja mēs sāksim mērīt, kurā vietā būvēt rotācijas apli, izjūt no intensitātes, tad jau tur, kur iziet ārā šitā te... Nu jā, embuts iela iziet ārā, un tad tālāk tur iziet ārā tā tausu iela, jā. Nu, tur tā kā interesanti būs pilnīgi cita, kāpēc tur nebūvēja rotācijas apli? Nu, tāpēc, ka pietai viet par tiem pieslēgumiem daudzēm, jo tā celtnieka iela mēs pilnīgi zinām, ka nebūs, vai tas tam nav pārmetumi, ka nav pareizi plānošana, tā kā te izskanīja lielā prospektā, ka tur nevar salaist velocaliņas, ka nav pareizi plānošana. Tāpēc mēs faktiski par projektētāju sagatavoši, mēs tā attīstības komisija apspriedumi izvēlēs apmalāko vajag. Nē, es jau vienreiz piedzīvu, tas gan es pašā sākumā, ka es ar lielu izbrīdu ieraudzīgi izrādās, ka celtnieki ielu uztaisīta četrām joslām. Jo, hei, nu, bet tur knapi divas vajadzības. Tas bija sociālisms. Tas bija sociālisms, protams, un tad es sapratu, ka paļauties uz speciālistiem, tad tas ir to atbilde, viņi tur kaut ko safantizējuši. Ja? Es jau pareizi saprotu, tad viss tas tiešām tagad kraukas transports, kas nāk no Rīgas puses, nu nāk uz Kureksu, tad viņš brauks līdz tam sarkanajam aplim un griezīsies iekšā uz mazo Kurzemes. Jā, tā ir. Un tur ir paredzēts. Tāpat tas ir tas, kas vajag produkcija arī, nāk ārā no mazās Kurzemes cils, un tad atšķirībā vai nu pa kreisu uz ostu, lai... Tas ir tā, ka priekš teicam, tur ir, nezinu, tas smagos, jo atklāt sakot, tad, ja visi brauc pa Kurzemes ielu un pretī nāk šīs lielās baitvedēja mašīnas, kuras tagad man griežas pār pa šosē, lai iegriezties iekšā uz Kureks. Bet es viesinu, cik tas ir skaits, cik tās mašīnas ir kārbīgs brauc. Man vienīgais tas uzdrauc, ka tie smagi, ja es varētu riežu, nu labi, viņi ir brauc uz Rīgas, lai es, ka tu stāv pie Kureks, kā es 3-4 mašīnas ārā stāv rindā, un ja uz visu griežas. Šobrīd darīt. Tas ir viss tāds nav jau minējums, tas ir jāskait. A kā tev viņi sniegus? Jā, kā tev šodien viņš... Pareizi, jā. A kā tev uz Kurzemes ielas, viņi tagad pa tuneli vai pa tiltu tie? Pie dzelzceļa pārbrauktos viņi tieši tāpat. Tāpat? Pie tam iziet ārā tur tā līkuma, kur līkums, kur daudz sliktāks situācija. Labs jau tas krustojums nav tur. Un nekas tur visi izbrauc un nekas nav noticis. Nu, tāpēc izjūtas, bet vajag šos skaitus. Jā, Andri, cik tur laiku vajag šitam? Vienu laiku vajag. Varam mēs divi nedēļas? Jā. Varam, jā? Kolēģi, piepīt? Jā. Labi, paldies. Tā, ko šis jautājums? Pravedījumu prognozu mēs pārk privajā daļā un rezervētajā teritorijā. Nu, kur ir tehniski ekonomiskais pamatojums, cik te, cik mums mirs un cik dzīvos? Paldies. Tā, Māri, kas ziņo? Apsaimniekotāji. Jā, labdien, jūs par kapiem specializējiet jūdzu. Uz būtu brīdu mēs brīvā teritorija 13700 kvadrāti metri. Parādījums. Marta mēnesī mēs esam veikuši... Kur ir tā brīvā teritorija? Jā. Nu, norindē ģentāna, kur ir jau tagad kapi un tā laika nav. Un te laikam labākus redzams, jā. Lūdzu, kur ir tagad kapi? Viss kapu teritorija esošā.
Ko tad tu preisā pusē tur paliek plankums? Tas, tas ir rezervāta teritorija. Nebrauc par tāferi. Daudzu? Tātad esošā kalpa teritorija iežogotā. Ja? Rezervētā teritorija. 13,6 kvadrātmetri brīvā teritorija, kas iepriekš minēja, atrodas aptuveni šajā vietā. Šito teritoriju mēs esam piesaistījuši mērķis uzņēmumu un nospraudījuši kalpa rindas. Tādējādi veikuši prognozi, ja, ka šī teritorija aizpildīsies līdz 2021. Gadam. Jā, cik jūs paredzat katru gadu globāli? Jūs kādu pamatu paredzat? Ir kaut kur kaut kāds aprēķins? Jā, mēs esam pamatojušies uz iepriekšējo gadu apvedījumu skaitu mēģi kā būs, apzinājuši, cik no kopiem apvedījumiem apvedījumi tiek veikti brīvajā teritorijā, tas ir 28% no kopiem apvedījumiem. Tu brīvajā sozīmē jaunajā, jā? Jā, nu, izveido jauns ģimenes kapus. Mm-hmm. Jauna ģimenes kapu tiek veidot pārsvarā no 2, 3 un 4 vietīgas, bet izreķinot vidējo, tur sanāk nepilna 3 vietīga kapu vietas. Mēs esam pieņēmuši, ka katrs, kurš veids apvedījumu jaunā vietā, veidos 3 vietīga ģimenes kapu. Tas ir 13,49 kvadrātmetri. Mm-hmm. Un pēc tā mēs varam nonākt katru gadu, pie noteiktas kvadratūras, ko aizņēmis katru gadu. Un šī vieta piepildīsies līdz 21. Gadam. Un 2022. Gadā tad būs nepieciešams piesaistīt jau iepriekš rezervēto mēžu kapu teritoriju, kas aptuvenā platība ir 60,000 kvadrātmetri. Un šī teritorija pēc tāds pesimistisks prognozes varētu piepildīties līdz 42. Gadam. Kura tā būtu? Papā, jūs teicāt, ka šitā piepildīsies līdz 90. Gadam? Līdz 21. Gadam piepildīsies šitā vietība, esošā teritorija. Šeit ir robeža, nožokotā robeža, un šitā teritorija ir rezervēta. Tu tā rādi, tad tu rādi to vasarnīcu 89, tad nerādi, nu tu uzmanīgāk, nu. Par kur iet runa? Es redzu, bet es sapratu no viņa, kad šitā pie, kā viņš ziņoja, ja, kad rezervētā, viņš tagad rādīja A vasarnīcu 89 ar rezervētajā, viņš parādīja. Otkārt, viņš rezervētā teritorija tikai 19. Gadā aizpildās. Tagad viņš rāda, ka rezervētā teritorija arī šitā ir. Ja skatāmies precīzi kunī kartē, kas ir tagad uz... Var vēlienies izstāstīt. Esat uzmanīgi arī ar robežu norādīši, jā? Sākam un sākam. Tātad, esošā kapa teritorija iežogotā. Iežogotā teritorija. Par viņiem par to raustīto vai neparaustīto? Par šito raustīto. Bet jūs jau nerādījāt par to raustīto. Jūs varat precīzāk rādīt. Tātad, iežogotā teritorija. Jā, tā, tālāk. No šīs iežogotās teritorijas 13,700 kvadrātmetri brīvā teritorija. Tā atrodas šajā vietā. To mēs piepildīsim līdz 21. Gadam. Un ar 22. Gadu būs nepieciešams izmantot teritoriju, kur ir rezervēta. Ieskaitot vasarnīca 89, jā? Nē. Nu, tur jau sākās, viņš vienbrīd. Viņš tikko rādīja, viņš tur iekšā. Vienbrīd viņš runāja par to zaļu tumšu, bet viņš vēl zaļākās. Bet jūs tikko rādījāt viņu kā kapiem rezervē. Tur jau sākās. Līdz vasarnīca 89. Tu vari noziņot viņa vietā, vai nevari? Nē, nē, viņš zinīgi vienkārši samulcis mazliet. Nu, tad aiziet, iedzerot ūdenāti, tad tūdēļ, nu? Jūs runājat par profesionālām lietām. Nu, kā jūs otru divas reizes pēc kāds iezīmējat vasarnīca 89 kā rezervēto kapiem, bet viņa jau, mums jau pēc šitā papīra iznāk, ka viņa nav kapi, jo viņa ir cita krāsa un cits apzīmējums. Nevis K, bet PS. K
Tad no, no raustītās līnijas, no tagadējā žoga uz, kas tur sanāk, krietumiem, ja, līdz tā ir vasarnīca 89, tā? Jā. Jā, un cik tur kvadrātmetri ir? 60,000 kvadrātmetri. Jā. Un cik tur pietiks, ja tie paši aprēķini, kad tur mazliet pār pa trim uz vienu, vienu ģimeni? 42. gadā. Jā. Nu, tālāk? Mēs, kad ierosinām, principā, šito rezervēto teritoriju, būtu nepieciešams... Ar nebraucat tiešā vasarnīca 89? Būtu nepieciešams plānot atbalstu uzkrāvu, apkrāvus ceļu, autostāvlaugu, ūdens ņemšanas vietu, iežogojumus. Ne, nu, pirmkārt, tad vajadzīgi uztaisīt ģemplānu tajā jaunajā teritorijā, iezīmēt tajā teritorijā un ar to teritorijas atbūšanu saistīto infrastruktūras, nu, kas tur vajadzīgi, nu, nu izjūt no ģemplānu jāuztaisa kaut kāds tāmis, tāmis aprēķins, kaut kāds, nu, tur, tiksim, aprēķins, nu, jā, droši vien aprēķins, un, un, un arī piedāvāt secību, kā viņu realizēt, un apmēram kādas investīcijas, un tad var pie tā jautājuma, man liekas, atgriezties. Ko? Faktiski, šodien tas jautājums bija pēc orkanieku vīzes, faktiski lemt, pasūtīšu tagad vai atlikt uz vēlāk laikas rezervētās teritorijas ģenplāna izskrā. Ņemot vērā, kad esot to kapu teritoriju, kā mēs dzirdējam, tad būs pietiekam līdz kādam līdz 21. Gadam, jā? Septiņā. Jā, un jautājums, ka mēs to darām tagad vai, vai darām vēlāk? Kāds priešlikums? Viennozīmīgi, vai tagad to izdarīt saulēcību. Tā ir pareizi plānošana, jo mums jau jāzina saistītā infrastruktūra, lai mums būtu skaidri. Mēs varam... Arī nauda, kaut arī ko darīt. Pierreiz, lai kaut ko darot, kaut ko nepalaižu garā. Kaut kādās, nu, ir skiņš projekt līmenī, faktiski, un tā var visu atgriezties pie to jautājumu, jo, nu, tehniskā līmenī iedzinkāt ir tālu. Nē, tas ir tās. Nu, bez tam var redzēt, ko vajag tehniskā, ko nevajag. Jā. A, kas ir ar to kapliču? Kapliču vieta ir iezīmēt tajā plānā, faktiski, ka redzēt lejā tas es, ja mēs nolēmām tajā vietā. Es? Es? Jā, bet, nu, bet nevajadzētu saistībā ar tām jaunām teritorijām arī viņu, faktiski, to kapliču tur arī ielikt iekšā un tad skatīties, kad viņu... Ko darīt? Jo man liekas, ka tā kapliča, kas tagad ir, nu viņam, man liekas, stipri. Mēs jau tā esam runājuši. Jā, agrāk kāds. Nu, jā, tagad to plānu, kāds uznāms, jā, kapliča, jā. Jā, jo man liekas, tā kapliča sevi morāli jau izdzīvojas. Viņi arī ir pietiekoši tā, ar šeit jau tagad ir. Nu, tāpēc ir, ka viņam tagad ir te, uz šo te daļu. Vai slēpt veco, vai neslēpt, tas ir nākušais jautājums, jā? Varbūt neslēpt, tad laik izvēles paši. Tā kā Raiķis teica, ir jau pietiekoši daudz, tomēr arī esošajā apbedījumā. Tā kā pašlaik iznāk, ka droši vien jādarbos būt abām. Jā. Bet, nu, varbūt kāds grib smukāt vai kādu. Vēl gan uzbūvēt smukāt vai jāuztur būs vēl. Nu, neko. Tas kā būs lēmums, bet vispirms jau tā kā būtu jāizprot. Ko, kolēģi, tad uztaisīt ģemplānu un arī par to kapliču. Man liekas, jau par to kapliču mums vajadzētu iet. Tā sludināt ideju konkursu, lēnā garā visu to, visu lēnā, bet iet uz priekšu. Kamēr nonāks līdz ideja, tas vēl paies gads pusotru. Nu, tad skatīties pēc naudām, pēc, pēc, pēc. Ko? Jā. Jā, bet tā varbūt pie ģentmāk, ka viņu liekam klāt, ko? Mhm. Piekrītam? Jā, mēs skatāmies. Jā, kāds termiņš varētu būt? Kāpus, čeist to tam vēl, tas kāds kāds Nu, Tā ir divas problēmas, kuras es saskatu. Es uzskatu, ka ideja, ja ir lēmas par ideja konkursu, tad labiekārtošanas kombinācija viņa nenorganizēs, viņam nav tādas pieredzes. Ja ir izdodas pauta, viņi to var izdarīt, tad uzprojektēt un pasūtīt. Un ideja konkursu, ja ir lēmas, tad tas ir, nu, teikt tā, pēnam jātad. Nav citu. Ja tagad pabeigsim par ģentvānu, jo par to vietu, Kapliča, to, ja mēs esam izlēmuši, man liekas. Vieta, jā, bet nav jau tālākās virzības. Pa, tas ir skaidrs, jā. Es runāju, es viņu pieminēju tikai tāpēc, ka viņš ir pie tiem objektiem, jā,
kad visi objekti atradīsies jaunajā teritorijā, ir kāda objekta, kas saistīta, ja? Kā varbūt arī kāda pieva ceļš vai kas, kas nav kapu teritorija. Bet par to dienplānu, par to, kad varētu būt termiņš? Bet dienplānu varētu komunālā pārvaldos pasūtīties. Andri, ko tu saki? Piegrīt. Par ko tu saki par kaut kādiem termiņiem pats? Mums tur jau ir to plānu, kad sazinās. Nē, nu reāli nav jau, tur nav jau. Bez steigas, protams, jā. Nu, līdz gada beigām. Es teiktu, šķieties, ka šīs gastacēkļas plānas uzdāvums jau uzmējiem. Līdz gadam, jā, beigām. Lūdzu, kolēģi, domas? Jā. Nav ievilti, nav. Labi, par to atgriežamies pie kapiņš, tad jaunās. Tad kas varētu būt? Ko tu saka, Māri, par to ideju konkursu? Mēs kā toreiz, mēs skatījāmies toreiz, ka vietu, mēs arī skatījāmies programmu, ka visi cilvēks nevajag, visi bijāt kaut kur braukāks, nezinu, vai, ja vajag, varam organizēt, bet tā programma jau vajag svarīgi ir jānāk no kombinātu, jo tā programma ir faktiski, mēs tur tā neiebrauksim, ir kā tādā specifiski būvumi. Ja viņiem jādod programmu, un viņiem ir truna, viņi ar arhitektiem neko nav strādājuši, es domāju, viņiem tādā ziņā domāju. Vidzis tu šeit to domā, vai ne? Jā, tieši to. Jo programma viņi ir izstrādējuši, cik platība un to viņas viss, tas ir, viņi apsekojuši, viņi apmēram zina. Bet nu, tas ir tikai pieturs punkts arhitektam, lai viņi būtu apmēram pie kvadrātmetriem. Novizēt to skiču konkursu? Mēs varētu kopā varbūt komunālā pārvalde, met konkursu, jo faktiski mēs varētu no projektēšanas naudām to finansējumu, varbūt paņemt, ka mums jau būtu arī naudā. A kā doma būtu komunālā pārvalde? Tagad iznāk trīs, viens, divi, par daudz mums. Nē, nu mēs faktiski varētu komunālo pārvaldību, viņiem, teiksim, tie speciālisti pa konkursiem, mēs parasti tāda sadarbība ir tāda, viņi paņem to dokumentālo pusi, mēs tā iet to saturisko iedodam. Skaidrs, un jūs dodat programmu. Izveiz tā. Jā. Andri, ko tu saki? Mēs nokoordinējam, respektīvi piesaistam arī tos, nu, tos akadītus, mēs faktiski kas tiek. Kolēģi? Jā. De? Jā. De. Termiņš? Ietlaikas. Kaut kādā, man liekas, divos mēnešos mēs varam sagatavot tomēr. Varēsiet, ja tik ārā? Nē, nu, sagatavot to, mēs tur ir gan sāktā teikts, kā pusgadīt satiskais. Nē, es domāju, es domāju, ka, nu, ka varētu būt izveidot arī komisiju, un tad varētu skatīt to ideju konkursu, to rezultāts, piedāvājums tā būtu. Nu, tas būtu droši, kad... Varbūt tas būtu tas, nu, tā, pa vidu, ko jūs tur darat, tas varbūt ir politikas dēļas. Nu, pēc vasaras tas varētu būt. Nu, protams, jau kārtībā. Nu, lai būtu kaut kādai kārtībai. Nu, oktobrs varētu būt. Oktobrs reāli, ja? Nu, jāskatās kārtiem projektētēm arī vasaras. Vasaras tas kārtībā. Alē. Jā, reāli. Oktobra beigas. Kad 4-5 mēnešu vai reāli? 5 mēnešu. Kad oktobra beigas sanāk, ja? No ātrāk ne, nu nedrīk jau nekas, protams. Kolēģi, piegrītam oktobra beigas? Ja, konkurss. Jā, labi, viss par šo tēmu. Jā. Labi, paldies. Tu neuztraucies. Paldies. Iebrauc svešā kārzā. Uzreiz. Iebrauc svešā kārzā.